visbeidzami tiek apkopināta evaņģēlija grāmata, kas tika svinīgi iznesta, un evaņģēlija lasīs diakons. Tajās dienās Marija cēlās un steigšus devās kalnos uz kādu pilsētu Jūdas novadā. Iegājis Zakarija namā, es sveicināju Elzbetu. Un notika tā, ka Elzbetei dzirdot Marijas sveicienu, priecīgi sakustējās bērniņš viņas miesās. Un Elzbeta piepildīja svētais gars, un viņa skaļā balsī iesaucās un sacīja: Tu esi svētīta starp sievietēm, un svētīts ir tavs miesas auglis. No kurienes man tas, ka mana kunga māte nāk pie manis? Jo lūk, tiklīdz tavs sveiciena balss atskanēja manās ausīs, bērniņš līksmībā sakustējās manās miesās. Un svētīga tā, kas ticēja, ka piepildīsies tas, ko kungs viņai ir sacījis. Tad Marija sacīja: Augsti slavē kungu mana dvēsele, un mans gars gavelē Dievā manā pestītājā. Jo viņš ir uzlūkojis savu kalponas zemību. Redz, no šī brīža mani svētīgu teiks visas paaudzes, jo lielas lietas man ir darījis varenais, un svēts ir viņa vārds. Un viņa žēlsirdība paliek uz paaudžu paaudzēm tiem, kas viņa bīstas. Varenus darbus viņš ir darījis ar savu roku, izkaisīs tos, kas augstsprātīgi garā. Varenos viņš nogrūda no troņa un paaugstināja pazemīgos. Izsaukušos viņš pildīja labumiem, bet bagātos atstāja tukšā. Viņš uzņēma savu kalpu Izraēli, atcerēdamies savu žēlsirdību, kā viņš bija solījis mūsu tēviem, Ābrahamam un viņa dzimumam mūžīgi. Tas ir Kunga vārds. Slāvā Kristu! Mēs dzirdējām evaņģēlija vārdus un eukaristiskajā liturgijā sludinātāju uzdevums ir pasludināt labo vēsti, palīdzēt ticīgajiem un mudināt viņu sacīt tikko dzirdēto Dieva vārdu un to īstenot dzīvē. Tādēļ arī lūk, tagad klausīsimies, ko mums teiks. Apostoliskais nuncijs Baltijas valstīs, bet viņš arī pasvētīja ticīgo tautu ar evaņģēlija grāmatu un tagad arī uzrunās klātesošos un jūs televīzijas skatītāji. Bernard brothers in the episcopate and in the priesthood, distinguished authorities, dear brothers and sisters, sons of God, and by His grace, even sons of Mary. Godātie brāļi episkopātā un priesterībā, cienījamās amatpersonas, dārgie brāļi un māsas, Dieva bērni, un pateicoties viņa žēlastībai arī Marijas bērni. For over 2000 years the church turns to Most Holy Virgin Mary with the angel Gabriel inspired words: Hail, full of grace, the Lord is with you. Ja vairāk nekā 2000 gadu baznīca uzrunā visvētāko Mariju ar engeļa Gabriela iedvesmotajiem vārdiem: Esi sveicināta, žēlastības pilnā, Kungs ir ar tevi. It is also the greeting with all one now to turn to the mother of the Lord in this international shrine of Aglona. Tieši šāds ir sveicība, ar kuru mēs visi šodien gribam vērsties pie Kunga mātes šajā starptautiskajā svētvietā Aglonā. Today also me, accepting the invitation of your dear bishop, His Excellency Monsignor Janis Bulis, Bishop of Resegne d'Aglona, and President of the Latvian Bishop Conference, also me, all, I am coming in pilgrimage to this beautiful shrine to celebrate with you this Eucharist in the commemoration of the Assumption of Mary into heaven and to beg from her, her maternal protection over the world, the church, over the beloved Latvia, and most particularly over all of you present here.
Arī šodien pieņemot jūsu dārgā bīskapa, viņa ekscelences monsiņora Jāņa Buļa, Rēzeknes Aglonas bīskapa un Latvijas bīskapu konferences prezidenta uzaicinājumu, esmu ieradies sveicinājumā šajā skaistajā svētvietā, lai kopā ar jums svinētu Eukaristiju Marijas debesīs uzņemšanas svētkos un lūgtu viņas mātiškju aizbildniecību visai baznīcai, dārgajai Latvijai un īpašā veidā jums visiem šeit klātesošiem. Even Pope Francis become present among you through me, his representative in your country. And for him, we implore from the Lord through the intercession of the Mary Most Holy, his grace and his protection. Arī svētais tēvs Francis, kas ir klātesošs mūsu vidū, caur manu personu, viņa pārstāvja jūsu zemē. Lūksim viņam no kunga, caur visvētākās mātes aizbildniecību, vajadzīgās žēlastības. I greet with affection and gratitude His Eminence Cardinal Pujats and all the brother bishops here present. Es sveicu ar mīlestību un pateicību viņa eminenci kardinālu Pujātu un visus pārējos klātesošos prelātus. I am pleased to greet His Excellency Raimonds Vejonis, the President of Latvia, and all the other authorities here present. Esmu gandarīts sveikt viņiem Excellency Raimondu Vejoni, Latvijas prezidentu, un visas pārējās klātesošās amatpersonas. I cordially greet all of you, priests, religious, and the dear faithful from all over Latvia, and especially from the surrounding region of Latgalia, well known for the pride which cultivates and protects His ancient faith. Like every year, we gather around this sanctuary, driven by the hope of being heard by the Mother of God. No sirds sveicu visus jūs, priesterus, konsekrētās personas un dārgos ticīgos no visas Latvijas, jo īpaši no apkārtējās Latgales, kuras iedzīvotāji labi pazīstami ar savu lepnumu, ar kuru kopju un uztu savu tik seno ticību. Kā katru gadu esam pulcējušies ap šo svētvietu, cerības vadīti, ka būsim Dieva mātes uzklausīti. Particularly significant is today the presence in the entire Christian population of Latvia, the presence in Aglona of our fellow Christian belongings to other denominations, particularly Orthodox and Lutherans, eager to share our common initiative of also meaningful common prayer. Īpaši nozīmīga šodien visai Latvijas kristiešu saimei ir citu kristīgo konfesiju, brāļu pareizticīgo un luterāņu klātbūtne šeit Aglonā, un viņu vēlme kopā ar mums lūgties. To you, my great greetings, dear brothers in the Lord, you also acknowledge Mary as the first disciple of the Lord, because you know from the gospel, constantly proclaiming your liturgical meetings, that who that is conceived in her comes from the Holy Spirit, and you acknowledge that Jesus, the Son of God, is eternal Word, made flesh in Mary's womb. Arī jums mans sveiciens, dārgie brāļi kungā. Arī jūs atpazīstat Mariju kā pirmo kunga mācekli, jo zināt no evaņģēlija, ko regulāri sludināt savās liturgijas svinībās, ka tas, kurš dzimis viņā, ir no svētā gara, un atzīstat, ka Jēzus Dieva dēls ir mūžīgais vārds, kurš kļuva miesa Marijas klēpī. Your presence is a source of hope for the ecumenical journey. I hope with all my heart that never fail among Christians the tension toward ecumenical unity that does not turn off the desire to implement the prayer of Christ ut unum sint. Jūsu klātbūtne ir ekumeniskā ceļa cerības iemeslis. No sirds vēlu, lai nemazinās starp kristiešiem ekumeniskās slāpes pēc vienotības un neizdziest vēlēšanās piepildīt Kristus lūkšanu, lai visi būtu viens. It is the testimony of the Redeemer, who know the marvels of grace, that the Almighty walk in her and through her to the whole world. Tā ir apestīto liecība, kas ļoti labi pazīst žēlastības brīnumus, ko visvarenais veica Marijā un caur viņu visā pasaulē.
To all of you here present, I greet you with affection and I convey to you the love and solidarity of our Holy Father Francis. Meanwhile, I transmit you his apostolic blessing. Visus jūs klātesošos es mīļi sveicu un nododu mūsu svētā tēva mīlestību, tuvību un solidaritāti, kā arī viņa apustulisko svētību. The Church today celebrates the glorification of the Virgin Most Holy, who in the eternal plan of God was predestined to be the mother of the only begotten Son of the Heavenly Father. Baznīca šodien svin visvētākās Jaunavas pagodināšanu, kas Dieva mūžīgajā plānā tika iecerēta būt par debesu tēva vienpiedzimušā dēla māti. And we want to tell Mary our love of children, the gratitude for graces received through her intercession, the sure hope that our prayers will be answered. Mēs gribam izteikt Marijai savu viņas bērnu mīlestību, pateicību par žēlastībām, ko saņēmām caur viņas aizbildniecību un drošu cerību, ka mūsu lūkšanas tiks uzklausītas. And for that I welcome all, be all you blessed, comforted by the grace, supported and encouraged by the look of the birthing of Aglona, the Virgin Most Renewed, because from her was born the Son of Justice, Christ our God. Esiet visi laipni aicināti, esiet visi svētīti, saņemot žēlastības atbalstīti. Aglonas Jaunavas skatiena iedrošināti, goda cienīgā Jaunava, no kuras ir dzimis taisnības saule, Kristus mūsu Dievs. In the liturgy of the word, the book of Revelation speaks about the victory of the dragon, of the woman clothed with the sun, about to give birth. This victory is that of the risen Christ, born of Mary, who triumphs over sin, hate, injustice, and death. Mary is associated in a singular way to this saving work of her Son. Vārda liturgijā atklāsmes grāmatā runā par saulē tēptas sievietes uzvaru pār pūki. Tā ir no Marijas dzimušā augšām celtā Kristus, kurš satriec grēku, ienaidu, netaisnību un nāvi uzvarā. Marija ir īpašā veidā iesaistīta šajā dēla pestīšanas darbā. Today we celebrate the final episode of her life after his absorption into heaven. Forever Mary shared the victory and the full life of Christ. The celebration of this beautiful feast, reviving us the hope of being able to overcome the difficulties that lie ahead, with the help and grace of God and with the maternal protection of our Mother Mary. Šodien svinam viņas dzīves galīgo piepildījumu, viņas uzņemšanu debesīs, kur tā uz mūžiem dalās Kristus uzvarā un dzīvības pilnībā. Šo skaisto svētku svinēšana atjauno mūsos cerību, ka spēsim pārvarēt ar Dieva palīdzību un žēlastību, ar Marijas mātiškajo aizbildniecību, jebkuras grūtības, kas mūs sagaida. This celebration help us to raise our eyes and see beyond. We perceive the horizon of salvation and of joy that God offers us and that Mary enjoys fully. It is a new stimulus, a renewed enthusiasm, and a real ability to make present among us the kingdom of God. Šīs svinības mums palīdz pacelt skatienu un raudzīties daudz tālāk. Mēs nojaušam pestīšanas un prieka horizontus, ko Dievs mums piedāvā un ko Marija pilnībā bauda. Te ir runa par jaunu stimulu, atjaunotu degsmi un patiesu spēju darīt mūsu vidū klātesošu Dieva valstību. The Canticle of the Magnificat, proclaimed by Mary, is a song of praise for the action of God in favor of humanity. It is a song of hope for individuals, those who put their trust in the Lord. Magnificat dziedājums, ko Marija pasludināja, ir pateicības dziesma par Dieva darbošanos cilvēces labā,
Tā ir cerības dziesma ikvienam, kurš savu paļāvību balsta Kungā. But also in this festive day, our eyes in our hearts want to be close to those who suffer the hard times of crisis. As was remembering us St. Paul, if one member suffers, all the members suffer with it. Arī šajā svētku dienā mūsu skatieni un sirdis grib būt līdzās tiem, kuri piedzīvo grūtus laikus. Kā tu atgādināji svētais Pāvils, ja viens loceklis cieš, visi locekļi cieš līdzi. In today's gospel, many teaches us to welcome the Lord with our heart fully open to him. She said, my soul doth magnificat to the Lord. Šodienas evangēlijā Marija māca pieņemt kungu savās pilnībā uz viņu atvērtajās sirdīs. Viņa saka, augsti slavē kungu mana dvēsele. But like Mary show us, welcome God, lead us to welcome the other, especially the one who needs our help and our hospitality. Marija mums māca, pieņemt Dievu nozīmē pieņemt citus, sevišķi tos, kuriem ir nepieciešama mūsu palīdzība un mūsu viesmīlība. We ask our Mother Mary to open our soul, that she will open wide our hearts to the magnanimity of her, to welcoming us the greatness of God manifested in the others. Lūksim mūsu Mātei Marijai, lai atver mūsu dvēseles, dara līdzīgas mūsu sirdis viņas sirdī, lai mēs spēlētu